par laiskošanos pludmalē laukos nedomā. Siltais laiks dārziņiem patīk un kabačau griezdamies. Tie jānolas, kamēr nav pārauguši, lai Rīgas kūnas būtu apmierināts. Kabači gan tiek pie augstas dušas, lai nosklot lauku putekļus. Tad tos saliek kastītēs un nosver. Valentīnas laukā kabači aug jau 20 gadus. Kad mēs jezdili sami targavali na rynak v Rīgu. Kad braucām paši tirgot, audzējām no visas pa druskai, bet cilvēki prasīja kabačus, un tā aizvien vairāk sākam tos arī stādīt. I tak postepenno, vot, s gadami vse bolše, bolše i bolše. Šogad iestādīti vairāk nekā 2000 stādu, un ikdien tiek novākti ap 600 kg kabaču, tomēr nekāda liela apēļņa gan nesanākot. Sēklas ir dārgas, minerāli mēsli, lauku vajag apstrādāt, maizai pietiek, bet neviens zemnieks par miljonāru jau vēl nav kļuvis. Tikai iztikas minimums. Cieši, štup on miljoni brāl, bet nē, prosto prožitečni minimumi visu. Kaspar un Sants saimniecībā sortiments plašāks, gluži kā karēvi stingrā ierindā aug gurķi un tomāti. Gurķiem siltums patīk un raža šogad ļoti laba, sārtoties sākuši arī tomāti. Tomātiem vajag mēram, drīzšķiņ pa karst, jo neaizmetās nu, auglīši. Un gurķiem? Gurķiem patīk tikai mitrin un viņiem ļoti patīk siltums, jo siltāk, jo labāk – mitrums un siltums. Ziema gan bijusi labvēlīgi dažādu kaitēkļu pārziemošanai, visvairāk no tiem cietuši baklažāni. Nu jā, un īstenībā viņš sūc auga suliņu ārā, un līdz ar to augs iet bojā, viņš vienkārši nezied. Tie ziediņi birst nost, nu kaut kāds baklažāns, bet tas ir brāķis. Kaspar stāst, ka dārziņu audzēšana var saukt par tādu dzimtas aizraušanos. Savulaik kā daudzi audzējuši puķis, tikai atšķirībā no dažiem sabiedrībā populāriem cilvēkiem savu miljonu tā arī nesot nopelnījuši. Kur jūs miljoni puķītē? Mēs laikam ne no tās puses rublu skaitījām. Nemācējām skaitīt. Jaunā ģimenīte atkal plāno atgriezties pie puķa audzēšanas, jo tā tomēr esot ienesīgāk nekā dārziņu.